Re, viss ēters ir te! Jāteic arī šogad jauniešiem talantiem mūzikā būs iespēja. Sākas 9. Igadējas klasiskās mūzikas jauno izpildītāju konkurss Ineses Galantes talanti 2022, kurā pieteikumus varēs iesniegt līdz septembra vidu. Bet jau nākamnedēļa Jūrmalā risināsies starptautiskais festivāls. The Best of Summertime aicina Inesa Galanti. Dzintaros sapludino džēze, funk, rock'n'rolla un iecienītās klasikas ritmus. Uz sarunu par konkursu, arī par festivālu mēs esam aicinājuši tā rīkotāji Ines Galanti. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs satikt. Tāda tradīcija arī mums izveidojusies runāt, bet jūsu veidotā konkursa tradīcija tā nu, tiešām ir jau nu, tad fundamentāli, var teikt, Latvijā no gadu uz gadu. Droši vien kļūst arī par zvaigznēm īstenām jaunie talanti ar laiku. Kā jūs jūtaties šajā saistībā? Kā viņu mentori, kā ceļvede mūzikas dzīvē? Varbūt ar šo es domāju, ka draugs. Kā draugs? Jā, draugs un padomdevējs un to var tikai izbaudīt, saprotiet, savā nu, praksē un man ir milzīga pieredze un simpātija pret saviem audzēkņiem vai jauniešiem. Tā ir mūsu nākotne. Kā šogad norisināsies konkurss? Es domāju, kā vienmēr, tas jau tomēr ir pieredze 9. Gads un mums ir gan dziedātāji, gan taustiņi, stīdzinieki, sitei un pūtei un visi, kas grib savu dzīvi saistīt ar mākslu. Cik stingri ir tā sijāšana? Kas, ar ko jārēķinās jauniešiem, kuri tagad domā, varbūt man pieteikties, varbūt mēģināt savu varēšanu pierādīt? Es domāju, ka jau vairāk piesakās, ja vairāk tomēr iziet konkursus, sevi rād, tu norūdies, tu redzi, kas notiek, kā citi to dara, kāds tev ir līmenis, kas vēl, kur varīdzētu vēl pielikt kaut kādu darbiņu un laiku, un viss būs. Un kas ir tās iespējas, ko saņem labākais? Atgādinām tātad konkursā. Izejot šo filtru? Pirmkārt, mums ir viens otrs, kas jau dzieda operā uz lielās skatuves. Tas ir arī tādi, kas iet varbūt tālāk brauc uz citām zemēm vai piesakās vienā citā konkursā. Un bija arī tādi, kas uzvarēja citos konkursos, gan Londonā, dabūja pat Grand Prix, gan vēl kaut kur. Nu, ko vēl vajag? Saprotiet, lai jā. Latvijas vārds iet tālāk. Līdz septembra vidum tātad pieteikuma iesniegšana, jā? Jā, jā. Un jā, nu ko un tad? Es gribētu pasvītrot, ja kādreiz man prasīja, nu pagaidiet Latviju, kur tā ir un tā tālāk, tad tagad, jā, no Latvijas jums ir tik daudz burvīgu mākslinieku. Saprotiet, tomēr laiks iet uz priekšu un tas vārds, Latvijas vārds, iet tālāk. Un par to ir tiešām prieks, lepnums un milzīgs gandarījums. Mm. Bet pieminējām sarunas sākumā arī festivāls The Best of Summertime aicina Inesa Galanti. Uz ko šogad aicinat? Mēs sāksim ar ļoti tādu, teiksim, negaidītu lietu. Tas pirmkārt mēs arī piesaucām klāt māksliniekus Kristīnu Luīzi Avotiņu un Elitu Patmalnieci. Būs krāšņi. Un tas būs ļoti, jā, to izdomāja mana meita. Viņa ir milzīga, teiksim, pieredze, gaume un strādāja pa visu pasauli un Hollywoods aktieri un žurnāli un tā tālāk. Un viņa vienmēr kaut ko piemeklē, kaut ko jaunu, jo pasaules redzējums ir kā odziņa. Visu laiku gribas pārsteigt mūsu mīļo publiku. Un viņi izdomāja, ka tas būs forši, skaisti, krāšņi, saudabīgi. Un es ļoti gaidu, tātad pirmais vakars tas būs Gudasman Džo un Adam Ezra. Un tas būs tāds ar humoru klasiskā mūzika, ekscentriska, ar humoru un bildēm, krāšņām,
Austrijas un Izraēlas mākslinieki. Saproti, konkrēt, jā. Bet būs arī pašmāja, vai ne? Taču vēlāk arī jau Sokinus, es saprotu, mēs redzēsim. Tas būs uz 20. Tas jau drusku vēlāk. Jā, un nākošā diena tad būs Elita pašmalniece, patmalniece, un tur bija pavisam cits stils, tāds rockig. Un mūsu mākslinieks no, ar balkānu un čigāņu mūziku. Un tas būs Chantel ar savu orķestrīti. Viņu sauc par disko partizānu, viņu sauc par huligānu. Es domāju, tie, kas mīl balkānu un čigāņu mūziku, kam gribas kustēties un lēkāt un pacelties virs zemes, es domāju, tas ir tieši priekš viņiem. Labākais no labākā Jūrmalā. Un the best. Tātad mūsu klasiskais koncerts ar maniem kolēģiem. Sokins, Jēģers, mūsu laureāti, konkursa laureāti. Un vakarā, 8:00, tas būs Klub des Belūgas, ko vienkārši mūsu publika vaicāja, kad, nu nākamgad, nu vēl, un vēl, kad. Nu būs tikai ar jaunu solisti, un tas ir eleganti. Es redzu savus kolēģus. Mēs noteikti novēlam ārkārtīgi skaistas gaidāmos koncerts un daudz brīnišķīgi jaunu talantu jūs talantu konkursā. Jā, paldies. Nevēlties, šis ir best of. The vasaras laiks, summer time. Un pjāva the show. Tātad mums būs 5 koncerti 6 dienu laikā, 4 dienu laikā. Tātad visi laipni lūgti. Piesātināti un vasarīgi. Paldies, ka atnāca šorīt. Jā, paldies. Un lai labi laika apstākļi, kas nav vasarīgi šajā fonā. Protams. Lūk, tā arī nes galā.